So this is a company I built with my brother, and we are based in Paris, and now we have a big showroom in the center of Paris, where we are showing the product and welcoming our clients. Šo uzņēmumu es dibināju kopā ar savu brāli, un mūsu centrālais veikals un showrooms vai izstāžu vieta atrodas Parīzē, pašā centrā. So the concept of StoneLeaf is based on natural stone only. So the aim goal of the company is offering a product which is about natural stone, but without the drawbacks of natural stone. Un mūsu uzņēmuma koncepta pamatā ir materiāls dabīgs akmens, ka mēs piedāvājam visas dabiskā akmeņa iespējas bez to mīnusiem. So in 2014, we developed the first range of products which is called StoneLeaf Classic. 2014. gadā mēs attīstījām pirmo produktu līniju, kas saucās StoneLeaf Classic. So we started with 16 stones model, and now we have a range of 32 different stone models. Mēs sākām ar 16 akmeņu modeļiem, un tagad mums jau ir 32. So the goal of the product is to have natural stone, but without the drawbacks. So here, this is the final product. Final thickness is about 1.5 millimeters. And please go on. Tātad mūsu mērķis ir sniegt gala produktu kā dabisku akmeni bez akmens mīnusiem. Un šis, ko jūs redzat, ir tad gala produkts, un tā biezums ir 1,5 millimetri. So it's 1.5 millimeter thickness, 1.5 kilos per square meters, so it's very light. And this is also the first product in which the stone can be bendable, so we can roll the stone. Tātad vēlreiz 1,5 mm biezs, 1,5 kg uz kvadrātmetru, un arī šis ir pirmais produkts, akmens produkts, kuru var arī liekt. So the product is made of natural stone on the top and is made of resin and fiberglass on the baking, because we have to use resin and fiberglass to extract the stone from the block. Tātad produkta augšpusē ir akmens, un apakšpusē tiek izmantots sveķi un stikla šķiedra ar mērķi, lai no bloka izvilktu akmeni. So to explain you the process, you have to imagine this is the natural surface. So this is the stone block surface. On the stone blocks, we put some fiberglass sheets. And on the fiberglass sheets, we put some resin. We let everything dry, the resin and the fiberglass together. And when it's dry on the blocks, we take them off. And all the layers from the sheets stays on the sheets. So it's like a peeling of the stone. Tātad tas process ir šāds, kad mēs uz akmens bloka uzklājam stikla šķiedru, tad uzklājam sveķus, ļaujam tam visam izžūst, un pēc tam plēšam pa kārtām nost, līdz ar to tie materiāli paliek uz šīm plāksnēm. So we don't cut the stone, we split the layers. This process allows to have the thickness, a product very light, and a bendable stone. Tātad mēs negriežam akmeni, bet mēs tad plēšam šos slāņus, un tā rezultātā mēs iegūstam tik plānu materiālu, tik vieglu, un arī, ka viņš liecās. So, as you can see on the baking, the resin behind is always black or white. So, this is for the interior wall covering, this is for the furniture, this is for the floor also. This is for all type of interior or exterior projects. Tātad aizmugurējā daļā, kur tiek uzklāti sveķi, tā daļa vienmēr ir vai nu balta vai melna, un šo materiālu var izmantot gan interjeram, visa veida iekšdarbiem, gan arī eksterjeram.
The resin here, it's totally waterproof. That's why you can install the StoneLeaf directly on the facade, in a shower, in a bathroom, for a kitchen, on a countertop, basically everywhere. Un šis materiāls ir arī, šie sveķi ir ūdens izturīgi. Līdz ar to plāksni var novietot tieši uz fasādes, vannas istabā, uz sienas, uz grīdas, virtuvē vai uz virsmas, darba virsmas. With the same process, 1 year after the StoneLeaf Classic range, we decided to extend the range with something called the StoneLeaf Translucent range. Gadu vēlāk mēs paplašinājām savu produktu līniju ar jaunu produktu StoneLeaf Translucent. Yeah, so basically we just change the color of the resin behind the product. Mēs vienkārši mainījām sveķu, kas tiek izmantot produkta aizmugurē, krāsu. Basically, here you always have the stone, but now here the resin is transparent, so all the lights will go through the sheets. If you look behind you, here you can see one panel of translucent. Tātad šis ir produkts, kas ir jau caurspīdīgs, un jūs redzat aizmugurē piemēru, paraugu, kas ir izlietots, kur jūs redzat, ka tiek izmantots akmens un sveķi, bet šī plāksne ir caurspīdīga. So in general, this range of products has to be set on the plexiglass structure, and all the lights is bringing by LED lighting, and all the light will come through the sheets, and you can make like unlighting projects. Un šos produktus jūs varat izmantot dažādiem izgaismošanas projektiem, un tas tiek veidots no fleksija stikla un sveķiem, un gaismu var izgaismot ar LED gaismām. This range, the translucent range, keep the same characteristic of the classic range. So the same thickness, 1.5 millimeters, only 1.5 kilos per square meters. It's also bendable, so it keeps exactly the same characteristics. Īpašības šim produktam ir tieši tādas pašas kā klasiskajai līnijai, tas pats biezums, tas pats vieglums, un arī šo materiālu var izliekt. Basically, all the stones, our 32 models of the classic range, can be offered in the translucent range also. This is the same thing. Pēc būtības visi šie 32 modeļi, kas ir klasiskajā līnijā, tos var piedāvāt arī kā caurspīdīgo variantu. After that, 4 years ago, we decided to build a new brand, which is called Stick and Stone. Stick and Stone is a DIY product, a do-it-yourself product. Pirms 4 gadiem mēs nodibinājām atkal izveidojām jaunu produktu, kas saucās Stick and Stone, un tas ir tā saucamais DIY produkts, vai dariet paši produkts, ko pats var uzstādīt. So the main purpose of the Stick and Stone is to offer something for the final clients, which is very easy to install. Šis ir produkts, ko piedāvājat gala klientiem un ko ir ļoti vienkārši uzstādīt. So basically, this product, we have 2 ranges. We have the full stone range, and we have the 2D panel range of products. Mums šajā produktu līnijā, vai šajā piedāvājumā ir 2 produktu līnijas. So each range is mounting on a peel and stick adhesive. Un šo produktu pamatideja ir, ka aizmugurē ir tātad pašlīmējoša virsma. So this is very easy to install, and it can be cut. This range can be cut with a cutter and a pair of scissors. Un šo produktu ir ļoti vienkārši uzstādīt, un to var sagriezt vienkārši ar šķērēm vai ar kaut kādu griezēju. So our goal with this last range of products was to work in stores. So this product is now available in 50 stores in France, and it's specifically for the final clients.
and we sell it in boxes. You can see the boxes, stick and stone boxes there. So this is what you can find in stores. Mūsu mērķis bija piedāvāt savu produktu arī veikalos, un šobrīd mēs šo produktu piedāvājam jau 50 dažādos veikalos, un produkts tiek iepakots kastēs, tā kā tur ir parādīts paraugs, un šis tad ir tas gala produkts, ko veikalos klienti var iegādāties. So basically the StoneLeaf Classic and the StoneLeaf Translucent range are for B2B, main for B2B, also for B2C. But the stick and stone range is only for B2C markets. Tātad pirmie divi produkti, kas bija klasiskais variants un caurspīdīgais, ir B2B un B2C piedāvājumā, bet šis pašlīmējošais ir B2B piedāvājumā. So to talk to you about a bit more the company, I'm sorry because some key figures are about 3 to 4 years ago. Daži no šeit norādītajiem skaitļiem ir pirms attiecās uz 3-4 gadiem atpakaļ. So now StoneLeaf is a company which takes place in France, but which is also selling abroad. Šobrīd StoneLeaf ir franču uzņēmums, bet kas tirgo ne tikai Francijā, bet arī ārvalstīs. So in 2023, the revenues of the company are about 5 million. Mūsu uzņēmuma apgrozījums 2023. Gadā ir aptuveni 5 miljoni. The main site of production is in India, because all the stone blocks are coming from India. Galvenā ražošanas mītnes zeme ir Indija, jo pārsvarā visi akmens bloki nāk no turienes. So in India we have a team of 20% for the production of the StoneLeaf, and in France we have like 11 people in the factory for all the commercial team, the sellings and the marketing. Indijā notiek 20% no ražošanas, un Francijā mums ir aptuveni 11 cilvēku komanda, kas nodarbojas tad ar tirsniecību, mārketingu. So now in 2023, StoneLeaf is making about 2,000 projects a year. Šogad, 2023. Gadā, StoneLeafam ir aptuveni 2000 projekti gadā. And 60% of our business is B2B, 40% is B2C. Un 60% no mūsu uzņēmējdarbības ir B2B un 40% ir B2C. Talking about the range, I talk about the StoneLeaf Classic, the StoneLeaf Translucent, the stick and stones. We're also making some covering for computer, just a finished product like that. Līdzās mūsu 3 iepriekš minētajām produktu līnijām mēs ražojam arī pārklājumus datoriem. And talking about the last range, it's called StoneLeaf Plus. I don't have any sample there, but StoneLeaf Plus is the 0.6 millimeter stones, so it's 2 to 3 times thinner than the StoneLeaf Classic range. Mums ir arī produktu līnija StoneLeaf Plus. Man gan nav līdz nekādi paraugi, bet šo produktu līniju raksturo tas, ka akmens plāksnes ir 0,6 mm biezas, tātad 2 līdz 3 reizes plānāks nekā šīs, ko es jums rādīju. And this specific range, the StoneLeaf Plus, it's a thermoformable range, so you can bend the stones and have some curved finish with the stone. Šo StoneLeaf Plus produktu var tātad termiski apstrādāt, un viņam var veidot dažādus reliefus, izliekt dažādi. And some clients are using it for bags. Some luxury brands are using it to make some bags, for example, and some jewelry also. Un daži no mūsu klientiem pat izmanto šo materiālu, piemēram, lai ražotu kaut kādas somas vai rotas lietas. So regarding the distribution of the StoneLeaf, in France we are working with some distributor in France. Francijā mums ir vairāki izplatīšanas sadarbības partneri.
And abroad, we also have some other distributors, so we have a bit more now. Un arī starptautiski mums ir dažādi izplatīšanas partneri. But as you can see, we have some distributors in Canada, US, Holland, Swiss, Mexico, in Africa also, South Korea, China, United Arab Emirates, so we have some distributors. Un, kā jūs redzat šeit kartē, mums ir diezgan plašs sadarbības tīkls gan Kanādā, gan Meksikā, gan Dienvidkorejā un citās valstīs, arī Āfrikā tostarp. So regarding our markets and customers, our main customers in France are architects and decorators. Mūsu galvenie tirgus un klienti pārstāvji ir arhitekti un būvnieki. And architects and decorators are what we call prescriptors. So for example, an architect can open some markets for us. So for example, we are working a lot for the hotel market, for the retail market, for the real estate market. For all this type of market, the architect can lead us to work on that specific markets. Un mēs šos arhitektus un arī interjeru dizainerus uztveram kā tādus cilvēkus, vai profesionāļus, kas mums atver durvis uz jauniem tirgiem, jo viņi, piemēram, mums piegādā tādus klientus kā viesnīcas vai nekustamais īpašums ir vēl viens tirgus, kur mēs varam ieiet tieši caur arhitektu un interjeru dizaineru palīdzību. So the StoneLeaf can be very interesting for you to work for furniture projects and also for work for all your refurbishment or new projects, for all the interior wall decoration, facades, and all type of projects in dry or humid areas. Līdz ar to StoneLeaf varētu būt ļoti interesants projekts arī jums, priekš jūsu darba, jo šo produktu var izmantot gan mēbeļu ražošanā, gan fasādēs, gan sausās, gan mitrās telpās. The other parts of our clients are final clients. 3 years ago, we launched a website, and you can directly buy all the StoneLeaf models and sizes on our website with a 3 to 5 days delivery time. Daļa no mūsu klientiem ir gala klienti. Pirms 3 gadiem mēs atvērām vai atklājām arī savu mājaslapu, kur jebkurš cilvēks var aiziet pats iegādāties attiecīgo izmēru, apjomu, un pēc 3–5 dienām produkts tiek piegādāts. And if I'm here today, it's because our new partner, our new distributors here, it's Tikai. So this is very new for us because in Lithuania, this was a market we were not part of this market. And about 1 year now, I guess, Tikai is making the distribution also of the StoneLeaf. Šodien esmu šeit, jo mēs sadarbojamies ar mūsu Latvijas sadarbības partneri Konfit, un mēs jau sadarbojamies 1 gadu. Just to give you some information about our customers, as you can see, there are some hotel customers. There are also some big brands, as everyone perfectly knows. So we can work on different and very large markets. Šeit ir mūsu lielākie klienti. Kā jūs redzat, tur ir gan viesnīcas, gan arī lieli zīmoli, kur visi zina. Līdz ar to mēs spējam strādāt ļoti plašā spektrā. For example, for Louboutin, for the shoes, we use the StoneLeaf Plus range to make just a part of the shoes. Le talon. You mean that? Yeah. Piemēram, tātad kurpju ražotājs. Šim uzņēmumam mēs ražojam, piemēram, tikai papēža daļu no sava materiāla. So here this is like a full map of the different markets we can work on.
so tertiary, luxury, industry, hospitality. This is all the different markets we can work with. Un šeit ir attēlot visas tās tirgus daļas vai dažāda veida tirgi, ar kuriem mēs tieši varam sadarboties. Tie var būt gan mazumtirdzniecības zīmoli, gan augstākie zīmoli, gan tās var būt dažādas industrijas, gan arī viesnīcu tirgus. So basically, regarding the communication of the company, StoneLeaf was normally for B2B markets. So we are making a lot of trade shows, like Maison et Objet trade show, Architect at Work, Euroshop. All the trade shows are in France and in Europe also, and helped us in the past to develop the business abroad, in Europe and in the world in general. Par to, kāda ir mūsu komunikācija. Mēs pārsvarā strādājam B2B tirgus līmenī. Tas nozīmē, ka mēs arī pārstāvamies dažādās izstādēs un tirgos gan Francijā, gan Eiropā un jau arī globālā mērogā. Yeah, so something very important also. StoneLeaf is a European market working on public markets. So we have different types of certification, which are very important. We have some ecological certification, like the BREEAM certification, the Indoor Air Comfort Gold certification, and we also have all the fire test classification for the European market. And this is very important because you can work on every public market with this type of certification. Vēl viens svarīgs aspekts ir attiecībā uz darbu Eiropā, ka mēs esam saņēmuši visa veida Eiropā nepieciešamā certifikācija. Tas ir gan attiecībā uz produkta ekoloģiskajiem standartiem, gan uz ugunsdrošības testus ir izgājis mūsu produkts. Līdz ar to mēs varam strādāt un piedāvāt savu produktu jebkurā Eiropas valstī. To talk you a bit more about the product and the different range, the most important things you have about to understand about the StoneLeaf is that it's natural stone, but without any drawbacks of the natural stone. Svarīgi, ko ir saprast par šo produktu, ka šis ir dabiska akmens produkts, bet bez jebkādām dabiskā akmens mīnusa pusēm. The material is only about 2 mm thickness, but when it's installed on a wall or on a furniture or everywhere, you have to think and to have the feelings that we are on a very big stone blocks. Materiāls ir tikai 2 mm biezs, bet tad, kad tas ir uzstādīts uz sienas vai mēbelēm vai kaut kur citur, tad ir sajūta, ka tas ir biezs un liels akmens bloks. Regarding the material, it's very easy to work. You have to think about a laminate or a veneer and think about the way this is a natural stone laminate. It works as a laminate, but with a natural stone surface. Ar šo materiālu arī ļoti viegli strādāt. Jūs varat to kaut kādā veidā salīdzināt arī ar laminātu vai finieri, vai to uzskatīt par dabiskā akmens laminātu. So you can easily work with the material. You can cut it very easily with a circular saw, like for the classic laminate. And you can use a contact glue to stick the product on your surface. Šo materiālu ir viegli uzstādīt un ar viņu ir viegli strādāt. To var vienkārši sagriezt ar zāģi, to var salīmēt ar kontaktlīmi un tātad ļoti līdzīgi kā laminātu. The range we are offering today is about 32 different stone models. We have some clear color, we have some dark color, we have some product with lots of color inside, but all the color you can find on the samples are totally natural color. There are nothing added on the material.
Šodien no mūsu produktu līnijas mēs piedāvājam 32 dažādus modeļus. Tie ir gan gaiši, gan tumši, vienkrāsaini, daudzkrāsaini, bet ir svarīgi pievērst uzmanību tam, ka tās visas ir dabiskas krāsas, kad nav nekādi piemaisījumi. Which is interesting about the product is because of our process of fabrication, we are keeping all the natural design of the stone blocks. So if you go and you look on the big sheet, you will see all the real layers of the stones and all the pattern. It's exactly like a pictures of the block, but on a thin sheet. Interesanti ir tas, ka pateicoties mūsu ražošanas procesam, mēs spējam saglabāt visu dabiskā akmens dizainu un reljefu. Līdz ar to, kad jūs pieejat pie šīm akmens plāksnēm, tad viņas izskatās kā akmens bluķi vai akmens bloki, bet patiesībā tā ir tikai tā plānā plāksne. Each sheet is pretty unique. That means on the same stone block, you will keep the pattern and the design, but each sheet will have its own particularities every time. Katra plāksne ir unikāla, tāpat kā akmens blokam. Tam ir noteikta krāsa, noteikts dizains, bet katrā daļā tās nedaudz tomēr mainās un ir unikāls. We can also work in big size. Here we have 2.40 meters per 1.20 meters, but we can go up to 3 meters per 1.20 meters on special order. 20 meters? 3.20. Yeah, 3 meters and 120. Yeah, 3. Tātad mēs varam strādāt ar šo materiālu arī lielajā izmērā. Šeit mums ir 2 reiz 1,2 metri lieli paraugi, bet mēs varam strādāt arī līdz 3 metriem augstumā un 1,2 metri platumā. So imagine when you have to install tiles, there are many joints to do. You can have some problem of waterproofness, or in the time the joint will be dark. With the StoneLeaf, you directly install a very big sheet, no joint, very homogeneous finish, and height finish project. Yeah. Iedomājieties, ja jums uz tādu lielu laukumu ir jāuzstāda flīzes, tur ir ļoti daudz starpas, ir arī jautājums par ūdens izturību, tās starpas var kļūt tumšas, bet ar StoneLeaf tiek izmantotas tās lielās plāksnes, kur visi iepriekš minētās lietas atkrīt un ir skaists rezultāts. So the application is faster, is easier, and you have a totally natural finish in real stone. And to a very reasonable price compared to big thick natural stone panels. Un līdz ar to uzstādīšana ir ātra, viegla, jums ir dabisks rezultāts, un tas viss ir arī par saprātīgu cenu, salīdzinoši ar to, ja tiktu izmantot lieli akmens bloki. So we are always trying to extend the range of stone. Today we are offering 32 different stone models. We are trying to extend the range to 40 different stone models in 2 years. Mēs visu laiku cenšamies paplašināties. Ja šodien mēs piedāvājam 32 dažādus modeļus, tad 2 gadu laikā ceram jau paplašināties līdz 40 dažādiem modeļiem. Talking about the stones, our products are made of 3 different stones. Part of the range is made of slate stone, and other part of the range is made of mica stones. And the third part of the range is made of rough marble, unpolished marble stones. Runājot par akmeņiem, ko mēs izmantojam, tad daļu no mūsu produktiem mēs izmantojam slānekli, lai to ražotu. Dažos mēs izmantojam vīzlu un dažiem produktiem mēs izmantojam nepulētu marmoru.
each family of stone have its own characteristics. For example, the slate model are more smooth and more thin, and the mica models are more structured, and it absorbs the light and reflects the light more than the slate. Katram no šiem akmeņu veidiem ir, protams, savas īpašības. Piemēram, slāneklis, tas ir gludāks un tāds maigāks, kamēr vīzlai ir sava izteiktāka struktūra un arī tā atspīd labāk gaisma un tā atstrova labāk gaismu. All the stones family can be used exactly in the same project. You don't have any limits. You can work in humid or dry areas for slate, for mica, and for rough marble. This is just a question of design and a question of taste. Visus šos 3 minētos materiālus var izmantot vienlīdzīgi. Tiem nav nekādi ierobežojumi gan mitrās telpās, gan sausās telpās, gan iekšā, gan ārā. Vienīgais jautājums ir par gaumi un dizainu. On my side now, I think I've gave you all the major information about the StoneLeaf. Now I want to have the opportunity to reply to your question and to trying to give you all the information you might need about the product. My other advice is, if you want, you can take some samples, you can feel the structure of the material, you can go and see the big size, and trying to more understand the product and all the quality it can bring to your project. Es šobrīd esmu to pamata informāciju jums izstāstījis, tādēļ būšu atvērts kāda veida jautājumiem un komentāriem no jūsu puses. Galvenais, ko es vēlos teikt, lai jūs apskatāties šos paraugus, pataustat tos, apskatāt arī lielos paraugus, kā tie ir, un saprotat, kāda ir šī kvalitāte un kā jūs varētu tos izmantot savos projektos. Yeah, so the contact glue is good if you need to use the furniture for an interior purpose, but if you need to work on furniture, for example, for the exterior purpose, you can work with the MS polymer glue, which will be perfectly suitable for all the humidity problems or all the exterior application also. Jā, lielam materiāls pats par sevi ugunsdrošs, gan nebaidās augstas temperatūras un arī zemes temperatūras. Attiecīgi, ka montāžas risinājumi ir jābūt paredzēti tā vietai, kur viņš tiek montēts, vai līmēts virsū. So basically, there are only 2 types of glue. You have the contact glue for the application on the wood surfaces or the furniture, and you have the MS polymer glue for all the other type of application. If you need to install the StoneLeaf on tiles, on ceramic, on plaster, on concrete, on glass, you have to use the MS polymer glue. Tātad ir 2 līmju veidi, tad arī, ko jūs atteicat par to kontaktlīmei, tur ir arī viņas ir. Kontaktlīme būs vairāk paredzēta pret tiem materiāliem, kuri ir caurspīdīgi, bet arī ne tikai, protams, ka mēbelēm, un tad ir otrs līmju veids, kas ir polimēri, kas ir paredzēta absolūti jebkurai virsmai, flīzes, koks, tas pats MDFs vai reģipsis. Te tikai ir jāpiedomā klāt, kur to materiālu gribās pielīmēt, attiecīgi katram risinājumam būs pareizā līme. Regarding the corners, you can directly cut the edges in the StoneLeaf sizes. That means when you order the StoneLeaf panel, you have to count the thickness you will need for the edge, and you can directly cut the edge in the StoneLeaf. And after, we are using an eccentric sander to have proper edge and to have something smooth on the edge. Ja runa ir par aplikāciju uz mēbelēm vai mēbeļu virsmām, tad pareizākais būtu jau pielīmēt materiālu virsū uz, vai tas ir MDFs vai kāds cits materiāls, kas ir paredzēts mēbelei, un attiecīgi tad veikt ar virsmēru un apzāģēt attiecīgi jau pareizā izmērā kopā, jau uzlīmēt to StoneLeaf materiālu. Mēs esam iepriekš taisījuši mēbeles, kur mēs ir festolam tas rokas aparāts, maliņu mašīnas,
ar viņu var mierīgi līmēt virsū, tā kā, ja ir, gribās, lai tas process nav tāds absolūts roku darbs, bet jūs lielās maliņu mašīnas pati sagraizīs plānās trēnelīdēs. Nesenāks viņi ielikt iekšā, bet uz veistila rokas maliņu mašīnas viņš mierīgi iet iekšā, tā, ka viņi vienkārši var jau, vai tas ir uz giljotīnas vai zāģi sazāmēs, tas trēnelēs attiecīgi satīt un likt virsū uz apdarei. There were some questions for the outside application, the rain and the weather. There are two important things. The way you protect the stone surface. So for protecting the stone surface, for every type of project, we are selling and offering water and oil repellent. This product is to apply on the stone with a clean cloth, and it doesn't change the color of the stone, the feeling, or the touch. It's not a varnish, it's a repellent. That means it's easy to apply and it will keep the stone perfectly natural. Tad eksterjeriem un slapjām telpām ir ieteicams veikt kā jau jebkuram materiālam impregnāciju, lai aizsargātu materiālu vismu. Impregnators pa lielam darīja jebkurš akmens impregnators, viņu ir ļoti daudz dažādu veidu. Es ceru, ka ar āņu funditūrās vietas būs pieejams impregnators, bet pa lielam jebkurš impregnators, kas ir paredzēts akmens vispār un derēs, lai aizsargātu materiālu. This product is necessary even if you are in the dry area. For example, if you are in the living room, you make a wall, you want to protect the stone part also, because if you invite someone at home and you just put some coffee on your wall, you want the stone to be protected. So for any of the projects, you have to use this repellent. Jā, Emīls akcentē to, ka impregnators pa lielam jebkurai virsmai, pat ja ne slapjām telpām, tad jebkurā virtuves virsmām būtu tomēr labi, ja viņas tiek impregnētas un aizsargātas, ja tāda iespēja ir, tad viņu vajadzētu izmantot. There is a question regarding the instrument to cut the StoneLeaf. Again, the StoneLeaf works as a classic laminate. You just have to think about a laminate, but with a real stone surface. That means to cut it, you can just use a circular saw with a carbon blade or diamond blade, exactly for the laminate or the wood panel. Materiāla zāģē tieši tāpat kā jebkura lamināta virsma, ja lamināta materiālu, attiecīgi uz formātu zāģiem nekāda problēma, materiāls griežās tieši tāpat kā jebkuras cits lamināts. Tikai jādomā par to, ka tas ir dabīgs akmens, bet palielās nekas cits nemainās. Regarding the question about the doors exposition or the resistance to the cold, which is very important is the glue you use. We choose to use the MS polymer glue because the MS polymer glue has a very good resistance and durability against the variation of temperature, the variation of humidity, the UV light, the sun directly on the stones. So MS polymer glue, this is the best glue you can use for every of your projects. Emīls iesaka tomēr izmantot virsmām MS polimēra līmi. Viņš garantē to, ka tas ir labākais risinājums pēc pieredzes, kā attiecīgi montēt materiālu uz virsmām, kurām nav nepieciešama konfliktlīme. Regarding the outside corners of furniture, so for the corners outside, we will also work with the eccentric sander process. But you will not use the contact glue because you are outside. So you have to put the MS polymer glue. On the edge, you put the two sheets edge to edge. You have the glue behind the StoneLeaf. And after, you work with the eccentric sander. That means the corner parts will be perfectly glued and you will not have any problem of humidity or infiltration. Tad eksterjeram tomēr vajadzētu izmantot tikai MS polimēra līmi un nevajadzētu baidīties par to, ka tā līme ir daudz. Emīls saka, ka labāk viņu liek vairāk, viņas biežās ārā no stūri, tāpēc, ka tas stūri stāvētā ir jāstīpē nost un jāapstrādā, jo akmens ir ass, bet attiecīgi pēc apstrādes mēs panākam gan to rādījus uz stūri nostīpēto un to, ka viņš ir ideāli pielīmējies, jo tā līme ir iepriekš izspiedusies ārā un tad nekam pat eksterjera apstākļos nevajadzētu notikt ar materiālu. What are the furniture The glue? No. Šeit arī
jautājums par to līmi. Es zinu, ka līmi šeit ir pieejama. Man kontaktlīme arī ir pieejama. Kontaktlīme arī ir. Ir, jā. Tad pa lielam ir viss nepieciešamās līmes arī šajā furnitūrā uz vietas pieejams. Sudālam ir kristāla un aituka līmes, kas ir caurspīdīgas, kas būs paredzētas caurspīdīgajiem akmens plāksnēm. Kā parasti viņas tiek montētas, ir visvienkāršākais veids ir iegādāties organiskās tika plāksnes, attiecīgi tas ir lētākais caurspīdīgais materiāls, kur arī ir viegli piezāģēt, un uz viņu mēs līmējam virsū ar šīm caurspīdīgajām līmēm. Man taču vienmēr to, ka arī kontaktlīmes ir pieejams šeit. All the questions on the list are fine. Do you have some other questions? This is your answer, yeah. Okay. Ir kādi vēl jautājumi? Jā? Ja liekam vannas uztvērā, zemnieki ir jāsaka tāpat kā flīziešu lietas, tas savādāk jānē? Viņi vienkārši nepieciešams atalgot virsmu, tas arī viss un attiecīgi izmantot līni, kas ir paredzēta tai virsmai. Ja tā ir. Jā. Arī liek uz dušas grīdas, jā. Francijā viņi ir pat tik drosmīgi un liek viņus publiskās telpās uz grīdām. Viņi laikam tur apūs pa zemi nevēl, ka es personīgi paigi neieteiktu likt materiālu publiskās telpās uz zemes, jo tomēr tie 2 mm, kurus var izstaigāt, bet mājas apstākļos, jebkurai virsmai arī grīdām un arī dušas grīdām materiāls ir nelīgi piemērots. Vēl kāds jautājums? Caurspīdīgie dekori visi arī pieejami vai tikai? Nē, caurspīdīgie ir tikai tie, kuriem ir šī baltā apakša, attiecīgi tie materiāli, kuri dabiski spīd cauri. Tie nav pilnībā visi? Tie nav pilnībā visi, nē. Attiecīgi tad tikai tas range, kuram ir šī tā kolekcija, kurai aizmugurē ir baltie sveiki, tā saucamie rezidencijām. Ar ko ir apstrādāta dekoru aizdabot? Tātad tas slānis materiāli ir tā, ka tad mums ir akmens, tad nāk stikla šķiedra un tad nāk rezina, tā saucamie sveķi. Šķītas stikla šķiedra dod to iespēju, ka viņš ir fleksibls. Es saprotu, ka pie tās termoformēšanas, tad tas ir tas, kas viņam ļauj arī piegulties sarežģītākām vispām. Es bija jautājumi par termoformēšanu, es to pajautāšu arī Emanuēlam, viņš viņu atbild, bet jā, tad ir apakšā ir sveķi, kas attiecīgi aizsargiem materiālos. Ko ir sveķi? Kas ir par sveķiem? Vai zināt, ko par savienot to ar citiem? Can you tell more about the resin itself? Is there anything special about it? Yeah, the resin is coming from Germany, so I can send you the technical information about the resin. Yeah. But this is a European product resin, so we have all the certifications for the European market. Basically, the resin and the fiberglass are coming from Europe. So we buy it in Germany, we put it in the factory in India to make the final product, and after our stocks come from in France. Jā, tu tehniski informā, varbūt vienkārši pēc jautājumiem. Man droši Emanuēls iedos tehnisku informāciju tieši. Yeah, that's why it's very important, because when you work on the big project, you have to have all the certification about the final product, but also about any raw material which is a component of the product. This is something we have about many years now, and this is why we can work on the big market also. There was a question about the thermal formatting. So on the presentation you have the picture. Yeah. Yeah, this one. Yeah, this one. So how can you do that? Yeah. It's design your work. But with the StoneLeaf Plus, the StoneLeaf Plus is made, the backing of the product is doesn't make about resin and fiberglass, is made of vinyl acetate. Sorry. No, it's because this one. Should be mess. So here the StoneLeaf Plus, basically the StoneLeaf Plus, this is the finish I have on my computer. So it's only 0.6 mm thickness, and behind the backing is not resin and fiberglass. This is vinyl acetate. Vinyl acetate is very sensitive to the heat. So here, for example, on this picture,
pictures, you can just use a pattern. That means you can use a surface with all the shape. You put the StoneLeaf and you can use a heat gun directly on the StoneLeaf, and after you can just shape the StoneLeaf around the surface. And the vinyl acetate will directly take the shape of the surface there is just behind. Tātad StoneLeaf plus atšķirās par to, ka viņam šī apakša ir cits materiāls, un tas ir vinyla acetāts. Es nezinu, mēs varēšu korekti iztulkot šo nosaukumu, bet vinyla acetāts attiecīgi pie termoapstrādes piekļaujās jebkurai virsmai. Tas attiecīgi tā bilde, kas ir norādīta prezentācijā, tas ir dizaineru pasūtīts projekts, kur attiecīgi ir šī reliefainā virsma. StoneLeaf plus viņš nāk 0,6 mm biezumā un ar termoformēšanu, jeb attiecīgi ar termogānu. Termogānu, es nezinu, kā latviešu valodā ir termogānu, bet attiecīgi ar termoapstrādi materiāls piekļaujās šai virsmai, un viņi var attiecīgi pielocīt. Tad, tas tā kā būtu atbildi arī uz jautājumu par to, ka pa lielam ir tikai jāizdomā tā virsma, un tad StoneLeaf plus attiecīgi ir paredzēts tad jau jebkurai dizainiskai izpausmai. Manuprāt, ļoti unikāli ar to, ka, ja mēs domājam par dabīgu akmeni, un šāds darbs izskatās kā kaut kas absolūti ekskluzīvs un ļoti, ļoti dārgs, tad te ir risinājums, kā mēs tikai virsmā strādājot panākt tieši to pašu efektu. Kāds tad kušanas tā temperatūra, ar kuru viņš sāk formēties? What's the temperature for it to start melting? For the StoneLeaf plus? You can shape it around 60 degrees, you will shape it. Pie 70 grādiem. Maka fējas nevies, Ilgi mums jātur. Man jautājums, ja piemēram mēbelēm fasādēm viņi līmē virsū. Daudzi materiāli, kad līmē virsū, viņiem izliek materiālu un viņiem pēc līmē kompensātoru otrā pusē. Vai šī gadījumā viņiem ir kaut kāds, ja liels, teiksim, fasādes, viņam līmē virsū ir vajadzīgi kaut kāda kompensācijas materiāls otrā pusē? Vai nē? Piemēram, tas ir MDF saplāksnes, vienalga, ka mums līmē virsū. In your experience, material, does it require compensation on the other side? Does it tend to bend the material? Yeah, if you are using like a big size panel, for example, the 240 by 120, and you want to put it exactly on the MDF surface, my point is that it's better to compensate it, but you have to use the thinner material as possible and the less expensive material as possible. My point is that the StoneLeaf has a very good dimensional stability. So it will not exert too much pressure on the structure. But if you want to not have any problem of durability, it's better to use something to compensate it, but not expensive and the thinner material you can find. There is material for it, yeah. Ir kompensācijas papīrs, tas, ko viņš mēģina pateikt, ka kompensācija papīra absolūti pietikt, lai panāktu, ka viņš neiet pēc materiāla, bet jā, kompensātors nepieciešams. Bet kompensācijas papīrs. There's a paper for it. Yeah, there's compensation paper for it. Yeah, which is very good actually for it. Vēl kādu jautājumu? Kā mēs tiekam pie paraugiem? Jo var strādāt ar klientu, Obligāti. Paraugi būs pieejami. Es domāju, ka tas vairāk būs jāizrunā ar ārā monitoru, cik būs uz vietas pieejami paraugi, bet mēģināsim maksimāli, lai ārā monitorās vietas paraugi būtu, lai viņi būtu pieejami. Varbūt būs komplekti, kurus varēs attiecīgi paņemt nepieciešamus projektus, un pēc tam atgriezt atpakaļ. Izrunāsim, es domāju, ka šo jautājumu. Viņiem nopirkt paraugus ir iespējams paraugu komplektu nopirkt, vai mūsu klientus ir stāvus? Obligāti. Mēs gribētu jums viņus iedot vienkārši tāpatās. Es vienīgi Par šo tēmu, kad mājaslapā par 1 eiro un pasūtīt paraugus materiālu. Jā, to arī var darīt, jā. Protams, ka caur mājaslapu nevarēs nokonsultēt vai kaut ko vairāk pastāstīt. Un tie delivery piegādes termiņi mājaslapā arī ir tādi, kādi viņi ir, jo viņi iet caur sales office. Vispareizāk būtu ārā monitorā uz vietas. Šeit ir superīgi komanda, viņi varēs ar visu atbildēt, palīdzēt. Par paraugiem mēs
mēs pacentīsimies, lai uz vietas viņiem būtu daudz un pietiekoši priekš visiem. Viņus nebūtu jāiegādās, viņiem būtu tāpat jau jābūt pieejami. Bet šis jautājums vēl ir jāizsaka, es varēšu vēlāk komentēt. Nav kāds jautājumi? Kādēļ to aizsargu kārtu iesaka mums pašiem uzklāt, kādēļ to ražošanas procesā neuzklāt? Tāpēc, kad arī apstrādātajiem vispār nepieciešams ir impregnators. Ja mēs tagad uzlīmējam tā materiālu virsū uz kaut kādas virsmas, un mēs to stūri neuzlīmējam, tad, kad mēs gribam panākt to rādījus uz stūri, lai viņš nav ass, tad tam stūrim tieši tāpat vajadzētu šo impregnāciju pa virsmu. Vēl kāds varbūt ir jautājumi? Varbūt gan uzņēmām kādu jautājumu personīgiem, tā, ka viņš vēl kādu brīdiņu uzturēsies tā, ka droši viņam var jautāt jautājumus, viņš ir ļoti vedīnām. Varbūt nākotnē ir plāns arī pilnīgi gludi materiālā. Ražot pilnīgi jau slīpāts, pulēts. Is there maybe in future? Vismaz slīpāts. Polished sheets? The thing is that one of the particularity of the material and in the process of fabrication is that it cannot be polished. Because the thing is that if we polish the material, we will never have this possibility of having a material bendable and having this thickness of the material. We are not making big, thick stone. We are only making veneer. And the goal of our product is not to offer a polishing surface. If you want polishing surface, my point is that on the market of what I think, there are many possibilities. You can have natural stone, you can have artificial stone, you can have very beautiful ceramic. And today, this guy, they know how to make it in 4, 5 to 6 millimeters, which is already very thin. The product we are offering today, one of the major quality of the product, it's the weight only 1.5 millimeters. It's very light, but it can be bendable. Because for all the problem of transportation, or the problem of installation, this is one of the best characteristics of the product. And we would lose these characteristics if we decide to make the stone polished. For me, it's not the same market. It's two divided markets. Emīls stāsta par to, ka, ja akmens nāktu pulēs, tad viņš nebūtu tik fleksibls, un tad viņš palielam pazaudē to savu unikalitāti kā materiāls, jo viņš stāsta par to, ka tirgu ir pieejami pulēti akmeņi arī 4 un 5 mm biezumā, bet tik plāns akmens tirgu nav pieejams vispār, un ar to viņš ir tik unikāls, ka viņš vairāk jau darbojas nevis kā plēs materiāls, bet kā našvinieris, jeb kā lamināts, kurš attiecīgi var būt uzlīmēts pie uz jebkuras virsmas, un viņš ir tikai 1,5 mm biezumā. Tas būtībā ir tas viņa selling point, tā unikalitāte materiālam un attiecīgi tā fleksibilitāte. Tas rādījums, kādā var izliekt materiāli, ir ļoti mazs. Un attiecīgi tad, tas ir tas, kas ar pulētu virsmu nebūtu panākums. Un arī par to transportēšanu, Emīls saka to, ka materiāli var transportēt rulētu, attiecīgi, gan samest no transportēšanas izmaksas, gan arī ir nepieciešams vest uz montāžām vai citādāk apstrādāt transportēšana ir ļoti vienkārši. Tev ir jautājums? Yeah, for example, if you order a big size roll, is it really necessary to heat? The thing is that it depends on the weather, but for example, if you are delivering the winter condition, during the transportation, it's in carton boxes, so the sheet will be cold. If you take the sheet out of the box and you want to unroll the sheets, you will have to put some weight on. The risk, if you don't put enough temperature or if the sheet is too cold, that with the weight, the sheet will break. So we always prefer asking our client to put a heat source
Like that, we ensure that the sheet will stay in the good condition. Also, with the heat, it will be easier to install the sheets because it will recover a perfect shape. So my point is, I think it's necessary, but you don't have to do it every time with the heat gun. For example, I don't know if you are in a factory, in a garden, in a house. If there is some sun, you can just put the sheets outside, the resin on the top, face to the sun, and in 10 minutes it will be done. The sun is a very good solution to make the sheet flat. But on my point, I think it's necessary. Jā, ļoti labs jautājums, jo arī instrukcijās StoneLeafam ir norādīts to, ka, ja materiāls nāk sarulēts, tad ir nepieciešams viņu termo apstrādāt, lai viņš paliktu plākās. Emīls stāsta par to, ka tas ir ļoti atkarīgs no temperatūras. Tad, ja materiāls tiek pasūtīts ziemā, kāda mums Latvijā tā ziema ir, un viņš nāk sarulēts kartonu kastēs, tad pie tās augstās temperatūras viņš pilnīgi plakans neatvērsies, un viņu ir nepieciešams kaut kādīgi nedaudz sasildīt. Viņš pat saka to, ka absolūti pietiktu viņu izlikt tikai, tas ir mājas apstākļos, tad tas ir izlikt caurē, bet attiecīgi kaut kāda neliela termo apstrāde ar profesionālu fēnu attiecīgi, tad būtu nepieciešama, lai viņš pakļautos pilnībā tālākiem darbam ar materiālu. And this is necessary for the big size sheet, but we are also selling like the 122x61 sheet size, which are also very good for different projects or different designs. And the sheets always come flat. Only the big size can come rolled for smaller quantity order. Tikai lielās plājas nāk sarulētas, bet lielās plājas arī var pasūtīt plakanas, bet viņš var pasūtīt arī sarulētas. Tas ietekmē palielināt tikai transportēšanas izmaksas laiku, ko transportēšanas tas neietekmē, bet mazie izmēri, kas 1,20 un 60 cm, tie vienmēr nāk plakani. Emīls ar kādu brīdi būs tā, ka droši vien var uzdot viņu jautājumus, viņš viņiem tiek atbildēs. Ja ir paraugi, vēl ir kaut kādi palikuši, tad es jātaisīšu vaļā pārējos